Kaut arī tas piedāvājums piedalīties šajā visā pasaukumā nāca tā ļoti negaidīti un pēkšņi. Man pat īsti sākumā nebija divu domu, tur jā vai nē. Man uzreiz bija skaidrs, ka jā, ka es to gribu. Tāpēc, manuprāt, pat ja labi es neesmu tik ļoti pārliecināts par valodu zināšanām, vai tur jāzina man angļu ļoti stipri, jā, es varu. Manuprāt, cilvēkam ir ļoti svarīgi sevi izaicināt un pārbaudīt savas spējas. Un arī man iepriekš tas priekšstats par tulka darbu, par tulkošanu bija tik neskaidrs, ka tagad man tāda sajūta, kā būtu ieslēgta gaisma. Tagad es saprotu, kā tas īsti viss, kā tas notiek. Vai tas tev nebiedē šobrīd? Mazliet biedē. Bet reizē arī ir tāds liels prieks, jo šīs 3 dienas bija tiešām tādas produktīvas un pilnvērtīgas un galīgi savādāk nekā man bija licies. Ja man likās, ka būs, tas nebūs tādā līmenī, tas būs vairāk tā, ka mēs patulkojam kaut kādus darbiņus un kā mums pašiem gribās, tad par to parunājam, bet ka tas būs tik dziļi un tik nopietni savā ziņā. Ka tas ir tik patiesībā sarežģīti, bet tā labā sajūta, ka jā, es iztulkoju, jā, es to varu. Tas nav pielīdzināms vispār nekam. Vai var teikt, ka tas ir stipri cēlis jūsu pašapziņu kopā? Savā ziņā, jā. Tāpēc, ka iepriekš, kad es sapratu, man būs jāiztulko dzejoles no norvēģu valodas, man uzreiz likās, nē, ka es nevarēšu. Tagad, kad tas ir izdarīts un kad var uz papīra redzēt, jā, es esmu iztulkojis, jā, man ir rakstīts. Tā sajūta uzreiz ir tāda, tas dzeļ to pašapziņu un to, tāda laba sajūta. Ja man sākumā likās, ka tu esi tāda ļoti atturīga un tāda, kā lai tu ātri izskaidro, tāda drusku rezervēta, tiešām rezervēta attiecībā uz šo te procesu, tad liels man bija pārsteigums, ka tu ļoti enerģiski iekļāvies tajā un tā nopietni tieši tam procesam arī piegāji. Vai ir kādas lietas, kas tev patika vairāk, kuras mazāk? Man laikam visvairāk patika tas brīdis, kad mēs paši varējām, kad pašiem bija jāiztulko. Un kad tad mēs to pārspriedām un tur kopā labojām, domājām, pilnveidojām. Tas man tā kā patika visvairāk, jo tur tā darbošanās bija vairāk, gan reizē gan patstāvīga, gan reizē visiem kopā. Bet man nav tā, ka kaut kas būtu paticis visvairāk vai kaut kas vismazāk. Man viss tā diezgan vienlīdzīgi, tāpēc ka es īsti nezināju, ko gaidīt, tāpēc man nav tā, ka man tur ir, es domāju, būs savādāk, man nepatika. Ja šīs te meistarklases turpināsies, vai tu apsver domu, ka varētu piedalīties atkal? Jā, tas pavisam noteikti, tāpēc ka šitādas iespējas ir tik reti, ka to nevar neizmantot. Tā kā es domāju, ka ja būs tāda iespēja, tad pavisam noteikti. Cik tavuprāt vajadzētu, garām būt šīm te meistarklasēm, cik dienas jūs būtu gatavi ziedot tādam procesam? Mums tagad bija 3. Es domāju, ka tas arī ir tāds, diezgan labs tas ilgums. 3-4 dienas tas ir tā, diezgan labi, jo mums ir gan ieskats, gan tajā procesā, gan mazliet kāds tā teorētis notiek gan pašiem. Ir kā tās 3 dienas neliekas daudz, bet mums ir diezgan tas ieskats tāds plašs, ja būtu ilgāk, tad jau būtu lielāks tas nogurums un nebūtu īsti vairs spēki. Bet tās 3 dienas ir no visa pa drusciņai, bet ar to pietiek, lai būtu tā sajūta, kā tas ir pīstami. Vai jūs būtu ar mieru vēlreiz kopā ar citiem, kas nav pieredzējuši šādu meistarklasi? Vai jūs gribētu jau padziļināt un turpināt tālāk? Jā, patiesībā jā, jo man tas viss diezgan interesē. Un tā, ir sevišķi tagad, kad man ir tas priekšstats, kā tas ir patiesībā, ka vairs nav tas. Kad liekas, ka tas ir tā vienkārši, bezpersoniski, bet kā ir skaidrs, kā tā tulkošana un visu tā, kā tas process notiek patiesībā, tad, protams, ka interesi daudz lielāka. Tu varētu teikt, ka viņas ir ļoti piesātinātas tās dienas bijušas. Tas notiek. Kāda ir tava iespēja? Kāda ir tava iespēja? Iespēja? Ka tulkošana tā kā nav tik
vienkārši, cik sākumā liekas, ka tur jāizprot tas teksts, ko tu tulko. Jā. Tas tā kā tāds galvenais iespējas. Vai ir lietas, ko tu paturēsi sev kā noderīgas? Es domāju, ka jā. Varbūt to nosaukt kā... Bet, vienam kaut kas būs noderīgs. Un šī te procesa rezultātā nav tāda situācija, ka tu tagad esi pārdomājis un nevēlies vairs ar to nodarboties. Nē. Bet tavs mērķis atnākot uz tejieni? Nezinu, apgūt kaut ko jaunu, padziļinātāk tikai iemācījies par to tulku profesiju. Kaut kā tā. Kur lieta no visām šajās 3 dienās pieredzētām ir tā, kas tev vislabāk paliek atmiņā? Tulkošana. Pats process, ja? Jā. Un tev? Saki, man lūdzu. Šeit atnākot, mans galvenais mērķis bija vispār kaut kādu priekšstatu iegūt par to, kas tā tulkošana tāda ir. Jo reāli es biju domājusi, ka tas ir ļoti vienkārši. Vienkārši paņem tekstu un iztulko tā īsti, neiedziļinoties tik ļoti un nelasot katru rindu 3 reizes. Un tad pārrakstot savu darbu, 6 vai pat vairāk reizes, kā man sanāca ar savu dzejoli tulkojot. Visvairāk mani pārsteidza tas, cik ļoti dažādi var interpretēt vienu dzejoli un cik ļoti tulkojumi var atšķirties. Un, tulkošanas ceļā var ļoti daudz pazaudēt no īstās tā dzejoļa vai prozas vai jebkāda teksta jēgas. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi to darīt kārtīgi. Un kuras lietas tev paliek tādā līdziņemamā atmiņā? Es domāju, ka viss tas, ko es nezināju iepriekš, tas, ko mums pasniedzējs Sergejs iemācīja par teksta sadalīšanu mazās daļās un pēc tam atkal līmēšanu kopā. Tas man liekas tā interesanti pieeja, kur es nebiju iedomājusies kā agrāk, ka tā dara. Un kāda tā iekšējā sajūta šobrīd ir apmierinājums, mulsums, varbūt, kaut kādas citas emocijas? Nē, visvairāk ir apmierinājums. Es esmu priecīga, ka es piedalījos šeit un noteikti nenožēloju. Tā ir tikai pozitīva pieredze. Vai ir kāda vēlme, varbūt ir kaut kādas gaidas, ar kurām tu biji saistījusi šo dalību te, bet kas nepiepildījās, vai varbūt vienkārši priekšstats mainījās? Priekšstats varētu būt, ka mainījās. Es biju domājusi, ka vairāk tā būs tā kā vairāk teorija, ka mums vienkārši izskaidro un ka mēs paši tur izdarām un ka mums tur varbūt kaut ko mazliet aizrāda, bet te bija tāds process, ka mēs visi kopā darbojāmies un dažreiz tas ilga, pat pavisam ilgi un bija dažreiz tā visiem jau bija bezmaz vai apnicis un neviens nekā nevarēja nonākt līdz gala rezultātam, bet tad nonākot pie tāda rezultāta beigās tomēr bija ļoti liels gandarījums. Mans mērķis atnākot uz tulkošanu bija izsvērt savas nākotnes iespējas, jo tulkot darbus ir tā kā viena no iespējām, ko es varētu darīt nākotnē, un es gribēju pārbaudīt sevi, vai es to varu. Un pirmie iespaidi ir tādi, ka man pārsteidz, cik ļoti viss sīki ir jāanalizē. Katrs vārds un katra zilbe ir katram ir sava nozīme. Un es ieguvu, protams, ļoti daudz. Un to, ka es tiešām spēju iztulkot dzejoli no svešas valodas, kuras gandrīz nemaz nezināju. Un ar to es arī ļoti lepojos. No kuras valodas tu tulkoji? No norvēģu valodas. Un cik liela pieredze tev ir šajā valodā? Ļoti minimāla. Es protu tikai kādas pieklājības frāzes un dažas jautājumus, bet noteikti ne poētiskajā ziņā.
Un ar cik valodām pavisam strādājāt kopā? Kā strādāt? Nu, cik valodas izmantojāt tajā darbības Mēs procesā? izmantojām krievu, vācu, angļu, norvēģu un poļu vēl. Tad nepavis skait. 5. Jā, 5. 5 valodas plus latviešu valoda, jā? Jā. Un kur no tām valodām tev bija visvieglāk saprotama? Angļu, jo to jau visagrāk sāku mācīties. Un angļu valoda man ir kā kreisā roka. Es viņu es rakstu ar labo roku, tā ir tā kā latviešu valoda, bet kreisā roka viņa tur ir, es varu izmantot jebkurā laikā, bet viņa nav tik laba. Un tulkojot, tu izmantoji tikai vienīgi norvēģu valodu vai ir kāda starpnieku valoda, lai saprastu? Blakus bija krievu tulkojums, tas arī nedaudz palīdzēja.